tīnčiks. Čau. Kā iet? Labi. Joran, Jorens, kā grīvi? Tas ir tabu. Tabu. Čau. Uzvāk Vācijā, jā? Jā. Nu, kāda bija tavs skolas dzīve tā Vācijā? Neforši. Riktīgi neforši. Es biju riktīgi slikts skolnieks, jeb varbūt ne slikts, bet neveiksmīgs. Un es biju ļoti, ļoti nepriecīgs. Tā kā skumīgs, bieži raudāju, daudz raudāju, jo es kaut kādā skolā gan tas acīmes nebija foršas, un arī man maz draugu bija. Un man arī vēl bija ļoti garī mati un bija riktīgi mazā augumā. Tad viss par mani smējās, ko tas čalis, meiteņu čalis, tas īsais čalis, tur man kaut ko sakā grib. Toreiz bērnībā man nebija tā, kā es gribēju iet ārā, jo man nebija drosme. Īstenībā. Man visur, ko es gāju, tad man teica, ai, varbūt tev nesanāk, varbūt tā. Es uzdevu to jautājumu par dzīves jēgu vecākiem, vai ne? Un man vecāki uzreiz domāja, ka es vairāk negribu dzīvot. Jo visas lietas apkārt bija tādas, ka, nu, es nebiju laimīgs, var teikt. Riktīgi nelaimīgs. Un vecāki, tad man aizsūtīja uz psihologu, piemēram, kas man īstenībā ļoti palīdzēja. Tas nozīmē, es varēju par to runāt, atklāties un tā. Bet man nemaz nebija grūti atklāties, jo es gribēju atklāties. Man tikai bija vajadzīgi pareizi cilvēks, ar ko runāt. Viens no lielākiem vācu filozofiem teica šobrīd, ka tieši tas jautājums par dzīves jēgu uzdot parasti pusaudži. Jo viņiem tas šķiet ļoti svarīgi zināt, kāda ir tāda viena jēga. Ne? Un es atceros arī, kā man bija tā. Bet pēc tam drīzāk ir tas jautājums, kā es savu dzīvu varu tā dzīvot, lai priekš manis ir vērtīga. Zini? Apmēram? Nē, lai tu būtu laimīgs.